Nē, šodien es runāju tikai latviešu valodā. Es salaužu šo te. Es nezinu, kā tas būs latviski. Kā tas būs latviski? Viešalka. Tādas iespējas, diemžēl, nav. Mēs nevaram. Melnā aitā balītē. Ar vieciem nudistiem saulēties negribu. Cik daudz kļūdes es daru? Viena alga. Man tas netraucē. Jums traucē? Labrīt visiem maniem sekotājiem. Paldies par abonēšanu, par laikiem, dizlaikiem un jūsu komentāriem, protams. Šodien man būs izaicinājums. Es tā pamostos un domāju, kāpēc ne? Kāpēc ne filmēt manu dienu tikai latviešu valodu? Jo šodien man ir tāds sāraks, ko man jādara, man jāzvāna apdrošināšanai, dzirdes centram, pierakstīšanai un kaut ko vēl neceros. Jā, un tāpēc es gribu šo vlogu parādīt savas latviešu valodu zināšanas. Bet virs pirms ko? Protams, kafija. Un pēc tam būs arī joga. Oh! Tāpēc, ka es jūtos... Nu, labi. Luminus! Mēu! Tu saproti? Mēu! Tu saproti latviešu valodu? Tu esi uz puse! Tu esi uz puse latvietis. Jā. Tētis ir latvietis. Tu saproti? Es šobrīd brokastu negribu, tikai padzert kafiju. Kāpēc? Tāpēc, ka vakar es apēdu pusi no desas šausmas. Desmitas vakara. Davai, parādīsim, ko tu ēd šodien. Luminusam šodien dienas piedāvājums. Vistiņa ar kirbju. Nu, un savs. Viss šeit. Jā. Tev garša? Viss kārtībā? Labi. Luminos ir mednieks. Un tāpēc mums jāspēlē no rīta. Pirms ēšana, jā? Nu, tā ir pa ko es stāstu, ka šeit nav tik daudz vietas, kur spēlēt. Un tāpēc es gribu tagad lielāko dzīvokli. Abonē mani, lai uzzināt vairāk par to. Dzīve turpinās! Nu, davai! Halo! Nu, davai, nāc ārā. Parādīsim mūsu ziedi. Opa! Šitie man ļoti patika. Kā ziet? Un šeit, oj, fuj, tas ir zāļumi kaķiem. Nav gatavs. Mazliet jāgaida tev, jā. Pēc 3-4 dienām būs, jā. Tā, Spotify man ir, kā būs latviskis, playlist, dziesmu sarakst, yoga un meditation. Joga un meditācija. Čuk. Čuk. Nu. Restfulness. Oh, jā. Thank you.
dienas rituāls ir izpildīts. Tagad jāsako. Labi, aglasīti visu spisak, pažalūstu. Mums jādara šodien. Ir saraksts. Tā, zvaniet uz IF apdrošināšanas, pēc ka man ir divas apdrošinās, man ir divas dzīvokli. Un vienam no tiem beigusies apdrošināšanām. Tā, un tur kaut ko citu jādara arī. Tā, pēc tam, tagad sazvanīties ar Luminor banku, tāpēc, ka man pienāks zinājums no banka. Vēlamies informēt, ka mēs strādājam pie tā, lai kļūtu arvien ilgspiecīgāki savā darbībā un esam uzsaukšie paskatīt arī ar norēķinu no kartēm saistošu produktus un pakalpojums. Nenavīžu etas slova. No 2024. gada 1. oktobra Luminor debit karte var nebūs ir kļauta Luminor Black komplekta. Tas nekas, ka es izmantoju tā vairs 10 gadiem. Ne? Ok. Ja jūs lietot Luminor Black komplektu ar Luminor debit karte no 1. oktobra par Luminor debit karti tiks ievest ikmēneša maksa 1,70 eiro. 5,50 maksu par Black komplektu un tagad plus 1,70 par debit kartu. Are you crazy? Nu, tas nav normāli. Nu, come on. Taču pēc tam mēs dodamies uz Dominu, kurš ir tuvākais iepirkšanas centrs pie mums šeit Meža parka, es domāju, ka tā. Jā, un kāpēc? Jo man būs balīte ar dress kodu balts. Un man ir balti krieklē, bet man nav nekāds bikses, šortus, man nekas nav. Balta krāsa, tāpēc mums kaut ko tur paskatīties. Cik daudz kļūdas es daru. Viena alga. Man tas netraucē. Jums traucē? Neko nedaru. Bet tagad es gribu sarunāties ar labākās dzirdes centru. Un pasūtīt, nepasūtīt, bet virspiem tur jāiet uz konsultāciju, bet pēc tam es gribu arī pasūtīt individuāli aus aizbāžni miega. Jā? Tāpēc man šitie ir no AliExpressa. Atceros. Jā, bet, nu, viņi tā nestrādā 100%. Es dzirdu. Es dzirdu, ka Luminus ēd sausu barību, jā, un es dzirdu kaimiņus arī, un es to negribu dzirdēt. Cik maksa individuāla aizbāžņu cenu? 80 eiro pāris. 80. Es zinu no maniem sekotājiem no Maskavā, ka Maskavā tas maksa 50 eiro. Un Rīga 80. Sāksim. Sveicināti Luminor! Kartes un internetbankas blokēšana vai citi drošības jautājumi? Taustiņš 1. Jautājumi par valsts atbalstu hipotekārā kredītņēmējiem. Taustiņš 5. Privātpersonu apkalpošana. Taustiņš 2. Uzņēmumu apkalpošana. Katrs pirkums skaitās. Lieto Luminor, lai katrs ir pienu. Iepērties vismaz par 30 eiro līdz 3 eiro. Lai laimētu 3000 eiro. Uzņem vairāk Luminor.lt. Lodarīt atļaujas numurs
8163. Loterijas norises periods no 1. jūnija līdz 20. septembrim. Reģistrācija un loterijas noteikumi Luminor LV. Lai nodrošinātu izcilu apkalpošanu un apliecinātu pārrunāto, šī saruna tiks ierakstīta. Datu pārzinis Luminor Bank AS. Papildu informāciju par datu apstrādi un jūsu tiesībām pieejama divas minūtes jau. LV. Divas sadaļā privātuma politika. Labrīt, man sauc Feliks. Es gribu uzdot jautājumu par šo ziņojumu par debit karte mainīšanas maksu no oktobra, ja? Jā. Man ir divas konti. Viens, un viena karte, debit karte ir vienam kontam, un tā otrs konts Luminor Black, ja? Jā. Kuru es neizmantoju, bet man nav problēmas izmantot Black karti, bet vai jums ir tāda iespēja pievienot tu Black karti manam pirmam kontam? Tādas iespējas, diemžēl, nav. Mēs nevaram mainīt kartes konta numuru. Vienīgais ir jāpasūta jaunu, tad melnu karti Luminor Black pie cita konta. Tas ir vienīgais. Jā, jo nu, tam pirmais konts, jā, galvenais konts, tur visas naudas iet, maksājumi, un, nu, jā, es negribu neko mainīt, jo tur ir arī vīda jāmaina, citas pakalpojums jāmaina, visas es negribu, un, bet vai es varu slēgt to kreditkontu vispār ar Black karti, ja, un pasūtiet tipa jaunu Black kartu, bet pievienot pie cita konta. Nu, pirmā konta, jā. Jā. Ja? Jā, jā. Nu, varam tā izdarīt, jā. Varam tagad vai nu kā? Varam tagad, jā, sauciet lūdzu jūsu internetbankas lietotāju numuru. 21. Viena lieta izdarīta. Tā. Es tagad, man tagad būs tikai viens konts, es pasūtīju jaunu Black karti uz manu konta, ja, un pēc kartes saņemšanas es izrakstīšu iesniegumu elektroniski un varu slēgt savu debit karti. Nu tā ir, tā strādā, nu, ko darīt? Labi, tagad es zvanu IF apdrošināšanai. Pum. Cik ilgi būs šeit jāgaidā? Sveicināti! Jūs esat piezvanījuši IF apdrošināšanai. Sarunai latviešu valodā spiediet taustiņu 1. Ir izvēle. Для разговора на русском языке нажмите 2. Nē, šodien es runāju tikai latviešu valodā. Lūdzu, izvēlieties sarunas tematu. Temats. Veselības apdrošināšana. Taustiņš 1. Nē. Atlīdzību jautājumi. Taustiņš 2. Nē, nē. Polišu iegāde. Mobilā aplikācija un citi jautājumi. Taustiņš 3. 3 mums būs, jā. Man klientu apkalpošanas kvalitātes nodrošināšanai saruna tiks ierakstīta. IF personas datu apstrādes principus skatīt mājaslapā if.lv. Lūdzu gaidiet savienojumu. Skaidu. Balsojam par mūziku. Kurš ir labāka? Luminora vai IFA? Mūsu speciālisti šobrīd ir aizņemti. Tāpēc lūdzam atliekat gaidīt. Jūsu gaidīšanas numurs sprindā ir... Šobrīd viņi visi aizņemti. Jo ir daudz darba pēc stipra lietu. Lieta? Lietu? Lietus? Lietu? Lietu? Pēc lietu? Bija ļoti daudz negadījumā. Atlīdzības lietas. Nu, nekas. Man ir laiks šodien.
Mūsu speciālisti šobrīd ir aizņemti. Tāpēc lūdzam mazliet uzgaidīt. Jūsu gaidīšanas numurs rindā ir 1. Lūdzu gaidiet savienojumu. Trīs minūtes. Tagad ir laiks pārbaudīt. Ir apšanāšana krītēna, lūdzu. Labadienā, man sauc Feliks. Es pavasarī runāju ar jūsu kolēgiem. Man ir divas apdrošināšanas, īpašuma apdrošināšanas, jā. Un vienam no tiem beigusies termins septembrī. Un mums tur jādara kaut kādas izmainas, jo divas polises ir civiltiesības apdrošināšana kaut ko tā, jā. Un, kā es saprotu, tā varētu būt tikai vienam polisam, jā? Un pirmam polisam es gribu arī pievienot izerēšanas risku, jā? Jā, risku. Jā, sāciet, lūdzu, personas kodu atradīšu jūs polises. Labi. Nu, čiņ. Viss. Karte nestrada. Karte ir sliekta. Es tik negribu braukt uz šopingu. Labi, šodien pirmdienā varbūt nebūs tik daudz cilvēkus. Un tu paliek viens saimnieks šajā mājā. Jā, viss kārtībā. Ej gulēt. Tu jau noguris. Jā. Nu, pūcdienā. Nu, čonču. Kā būs latviski domavoj? Saldējumi domavomu. Domavoj. Ir tāds vārds? Nu. Ko, izvēlēsim arī šodienas garšu. Aprikožu. Kas tas ir? Bumberu. Pinakota. Nē. Kur ir pinakolāda? Man ir pinakola Coca-Cola, lemon. Tas jātad. Vienkārši, kas tas ir? Lemons. Lemon kuka. Sīra kuka, banāna. Jogurts, mango. Man varbūt mango. Medus. Guava. Mandeļa. Čerikola, nezinu, tā. Rum. Ā, šodien ir rum. Kukumbera, varbūt kukumbera. Šeit ir pinakolāda. Ko tu visi? Kas tu tečo? Ko tu dari? Ko tu dari, a? Nu, labi. Ja es šodien runāju tikai latvišu valodu, tā būs dzervenu. Dzervenu ga. Halo! Pipiec. Tas ir pilnīgais pipiec. Radīšu arī jums mūsu skaistu ieliņu. Moras iela. Nu, izskatās, ka Marsas iela, jā. Vispār attīstība, Rīgas attīstas uz pilnu šausmas. Pēc šopingā es braukšu ar Vīvī vilcienu Rudmalē. Pazudā! Vau! 2000 eiro! Vau! Žako pazudā! Vau! 50 astoto autobusu ļoti ērti iedomās. Es tikai nevaru saprast, kāpēc mans iPhones ir tik karsts. Es nevaru pateikt, kā domina man ļoti patīk, bet nav izvēle. Tik daudz cilvēku. Kāpēc jūs nestrādājat pirmdienā? Halo!
kas notiek. Es te vairs nav vīrišu kolekcija. Tas bija man mīļākais apavu veikals. Nu, ko man tagad dara? Es negribu ļoti ilgi domāt. Es nākšu Ho and Mo. Un skatīties līns. Bet kāpēc viņi ir melni? Kāpēc? Ļoti skaisti. Na šeit. O, arī. Pamēģināsim šo. Toms, es gribu izvēlēt leopārdu. Bet balts. Dress code. Tēma ir balts. Casual balts. Nu ko? 34 bija jau pārmās. Not good. Nav labi. Es salaužu šo te. Es nezinu, kā tas būs latviski. Kā tas būs latviski? Bija šauka. Sorry. Balts nav mana krāsa. Šī man nepatīk. Man nepatīk, kā tā izskata šeit. Kā jums? Ko jūs domājat? Šeit nav par ko domāt. Kas tas ir? Pipiets. Nu, ir arī tādi. Mazliet tā piena krāsa. Bieža. Nu, mazliet labāk, bet nu, man arī ļoti nepatīk, ka es redzu kabatu. Es esmu tik resnes. Balta krāsa. Es arī paņēmu šitie šortiki. Un šortiki man ļoti patīk. Protams, nestrādā. Uzrakstīju ballīte īpašniece, ka es nebūšu baltā dress kodā, es būtu melnā aitā ballītē. Es esmu pirmo reizi veikala sensei, un es domāju, ka pēdējais arī. Es esmu Pick and Kloppenburgā. Nu, godīgi šitie ir ok, bet nu maksāt 40 eiro par to, ka es tikai viens reiz izmantošu. Nu, nē, es negribu. Nē. Balta krāsa nav mana krāsa. Tagad es gribu kaut ko paēst. Šodien ir latviešu dienā. Iesim uz Ganbeju vai uz KFC? Protams, nē. Lido! Nu, mani draugi, ko mēs izvēlēsim? Kuciņu? Nē, mēs esam resni jau tagad. Desertus? Nē, salātu bārs. Cik maksa salātu bārs? 5,70 par lielu šķivi, kurā nav mazgātā. Kāpēc? Šitas pilnīgais kāpēc? Nē, iesim tālāk. Nacionāli latviešu ēdiņi. Kartopeļu fri un burgeri. Nu labi, mani dārgie skatītāji, šodien es izvēlēju atkal kabācis ar gaļu pildījumu. Man liekas, ka Lido ļoti, ļoti daudz izmanto kiploku. Varbūt viņi grib kaut ko ņemt nost, citas garšas gribat ņemt nost, nezinu. Un šeit jūsu uzmanība ir pankūka ar gaļu. Gaļas mazāk un mazāk. Cik es maksāju par to visu? 5 eiro. Kā jūs domājat, tas daudz vai ne? Tagad viss ar mākslinīgo intelektu strādā.
vīriešu florists. Cik skaisti. Tagad es domāju, vai es gribu paņemt kaut ko līdz uz pludmali paēst. Es domāju, ka jā. Tāpēc, ka es gribu tur būt, nu, ilgie. Iem uz maksimu. Jūs atceraties, ka šeit bija Ikea? Tāda maziņa Ikea. Oj, tik daudz pampersu. Nu, ko ņemsim? Alu? Nu, nē, es nedzeru sauļošanas laikā. Es mēģināju šī frīsa aveņu no Valmiera mūžas. Ir ļoti garšīgi. Plus kaut kā, nu tā, bet ar aveņu ļoti, ļoti man patika. Divas banānas paņem. Viss es varu braukt ar vilcienu uz pludmali, bet man būs jāgaida vienu stundu. Tāpēc, ka Saulkrastos virzienā vilcienē nāk tikai vien reizi stundu. Stulbi, ne? Ko man jādara tādā? Negribas tur sēdēt 50 minūtes ar darbniekiem, ne? Viņam pusdienas. Pusdienas, ne? Ko? Riskēsim. Apdrošināšana man tagad ir. Opa! Labi, man atzvanīja no IF apdrošināšanas. Kāpēc? Jo pirmā dzīvokļa man civil tiesiska apdrošināšana bija uz konkrēta objekta dzīvokļa. Jā? Bet otrā dzīvokļa apdrošināšana man ir vispārējā civil tiesiska apdrošināšana. Tas nozīmē, ka es varu degt un apludināt visus dzīvokļus un mājas visā Latvijā. Bet tikai limits ir 10 000. Nu jā, bet tas nav logiski, ja tur bija tikai objekta un šeit ir vispārējā, tad man paliek tikai šitā vispārējā un to mēs nesim mūsu. Viss ļoti labi un būs jāmaksā 10 € mazāk par pirmo dzīvokli. Ja jums nav naudas pirkt Bentley, šeit ir mazā maz variants. Jau ar skrapiem. Man ir tik daudz laika, ka izvēlas pasteigāt līdz nākamajai stancijai Brasa. Brauciens bija bez maksas, jo es gribēju samaksāt ar skaidru naudu. Bet, kā viņš sauc? Pardavējs? Ne. Vadītājs? Ne, tas ne vadītājs. Kā viņš sauc? Kontrolieris. Kontrolieris. Kas ir kontrolieris? Nebija nāc. Bet es uzlādēju savu telefonu. Izmantoju elektriku. Oj! Ar vieciem nudistiem saulēties negribu. Eju tālāk. Nevaru jums parādīt, tāpēc, ka YouTube ņem nos monetizāciju. Un es gribu naudu par katru video. Nu tā, ūdens šodien ir ļoti kārsts. Un zied. Pilns. Jūre pilna ar baktērijām. O, cik forša bija dienā. Interesanti, vai šeit pietura būs sienas. Padomājiet paši, nu kā ziemas laikā vējš, sniegs un visas stāv šeit un gaida Rail Baltiku.
Atkal bez maksas. Nē. Nē, tev nepatika. Nepatika, kad es biju ārā. Nē. Vau. Vau. Nu jā, papa ir mājās. Jā, tagad var spēlēt. Vien spēlēt? Nu? Ko tu dari? Ko tu dari? Mm? Bandītas. Bandītas. Labi, es ātri apēdu salātu. Un šeit man būs vakardienas. Vakardienas saldo kartopeļu nūdeļu ar ar ko? Ar gāļu un sienam un dažiņam. Šitie nūdeļi pēc izsildišanas viņi atkal maina krāsu un uz tādu cauru spīdīgu tipa. Nu, Rubinas arī dabūja vkusņāšku. Galvenais ir, ko? Ne es pēc sešiem, bet pēc deviņiem var. Es ļoti gribu ēst. Nu, mani draudzenes un draugi, paldies jums par šodienu. Šodiena bija šodienā tikai latvišu valoda. Abone mani lūdzu, laiko, dizlaiko. Rakstiet komentārus, varbūt dabūju ļoti pozitīvus komentārus. Bet varbūt no heiteriem arī kaut ko negatīvu. Bet atkal neesmu YouTube pirmu dienu. Ja? Paldies un visiem atā!